Get or Fight ir projekts, kas Griziņkalnā ienes pozitīvu agresiju gan dalībnieku, gan apmeklētāju vidū. Sacensību laikā Griziņkalna amfiteātris pārvēršas par cīņas ringu, kurā jaunie pankrationu cīkstoņi var parādīt savu spēku, izveicību un stratēģiju. Jo cīņa vienmēr sāks un beidzas galvā. Get or Fight – tā ir vieta, kur katrs var saprast, kas viņš ir patiesībā. Un nav nekas, kas var parādīt to labāk, kā godīga cīņa. Get or Fight Griziņkalnā 26. Jūnijā sportisti no Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Uzbekistānas, Armēnijas un Krievijas aizvedīs 21 cīņu. Vakara nagla – cīņa par Latvijas čempionu titulu jostu pankrationā. Tiekamies Griziņkalnā 26. Jūnijā uzreiz pēc Jāņiem.